Un tā dziesma, ko es pieminēju, ja, ko arī svētdien dziedājām sākumā divkalpojumā, 87. dziesmu grāmatā, kā ir, varat arī priekšā paņemt un lasīt. Septiņi panti veseli, tāpēc es teicu vesels sprediķis, un tur galvenais par kristību un to būtību ir pateikts. Vienkārši nolasīšu varbūt sākumā, ja nevaram dziedāt. Tātad, uz Jordānu kungs Kristus nāk, liek Jānim viņu kristi. Pēc tēva gribas darbu sāk no pazušanas pestī. Tā nolēmis viņš dibināt no grēkiem mazgāšanu. Pretrūk to nāvi pasargāt ar asins brūcēm savā. Tā dzīvību viņš dāvā. To klausies, mācies, vērā ņem, ko kristībā Dievs dara. Tas jātic visiem kristiešiem, lai nekrīt maldu varā. Šī kristība nav ūdens vien, bet Dieva svēta grība, pie ūdens vārda Dievs klāts sien un gara palīdzība. Pats Kristi žēlistība. Tas skaidri parādīts mums tiek pie Jordānas. Tai dienā Dievs savai balsī skanēt liek, tā jāsadzird ikviena. Viņš saka, lūk mans mīļais dēls, kas man pa prātam dara. Ik viens, lai viņam klausa vēl, jo viņam dota vara. Ko māca viņš, to dariet. Pats Dieva dēls nāk izredzēts, kā cilvēks mūs šeit satiek. Uz viņu nolaižās gars svēts, kā valodis un paliek. Tas tādēļ toreiz notika, lai varam droši zināt, tā tēvs, tā Dievs tēvs dēls un svētais gars mūs nācis iepriecināt un Kristot atdzīvināt. Liek Kristus saviem mācekļiem, to visās tautās māci, ka pazudušiem grēciniekiem laiks žēlastībai sācies. Kas tic un kristīts to, tas būs no nāvis varas glābies. Par garā atzimušu kļūs, tas mantos debesis mājas. Tur mūžam labi klājas. Kas netic žēlastībai šai, tas paliks grēkos savus. Tāds nolem cēlē mūžīgai, to nāvi nepažēlos. Nekas tam nedos svētam kļūt, ir visas pūles vējā, viss grēka iznīcībā zūt, sev palīdzēt nav spēja. Tam ceļš iet vien uz leju. Acs ūdeni redz vienkāršu par cilvēku, kas nolīst, bet Kristus asni spēcīgi vien ticībā var noģist. Asinis domāts, ne? Kristus asinis spēcīgs un ticībā var noģist. Šī asins straume varanā tai dziedēt veco grēku, kas mantots ir no Ādama, tā dara viņu svētu un nāvi uzvarētu. Nu, te nav ko piebilst, man liekas, vai ne? Tā, pa lielam un līdz ar to arī saka, to var kā vesels prediķi ieraudzīt. Bet, nu, teiksim kopā lūkšanu sākumā, kā vienkāršā lūkšana kārtā esam mācīti lūgt Dievu, un šobrīd palikšu laikam sēžot, gribēju tā, lai var piecelties un visu smuki redzēt, bet, nu, tehniski nepavilku, bet tāpēc lūksim. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodām saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanu, bet atpestī mūs no ļaunā, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Es ticu uz Dievu, Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas,
cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sagraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Gods lai tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Spēcīgais Dievs, Kungs Jēzu Kristu, Dieva gars, mēs Tev piesaucam svētā trīsvienība un pateicamies, ja Tu pulcē pie Taviem vārdiem savus ļaudis, lūdzamies, ka Tu arī svētī mūs pie Taviem vārdiem ne tikai tos klausoties, bet arī tos pildot. Visu, ko Tu pasludini, ļauj arī mums satvert, uzņemt un paturēt labā un ticīgā sirdī. Un nes tos augļus, uz ko gars katru cilvēku aicina un pamudina un vispār to dara cilvēkam iespēju. Tā, lai varam, Kungs, Tevi godāt svētajā trīsvienībā, Tēvu un Dēlu un Svēto Garu, un Tavos vārdos būt vienoti ar Tevi un arī cits ar citu. Svētī uz to un uzturi mūs tagad un vienmēr caur Tavu Dēlu. Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Nu jā, tad ar Dieva svētību mēs varam šodien runāt par svēto kristību. Varbūt tiešām vairāk par tiešām Jēzus kristību, jā, par mūsu kunga kristību, par šo notikumu, par cik arī tā kunga kristības diena, cik ir nosvinējuši, cik rīt svinējuši, katrā ziņā tepat viņa ir. Cik daudz ir jēga pie tā, kas ir sprediķī pateikts, atgriezties vai palielam tā iziet cauri. Saprot, diez vai visi būs kā saka, noklausījušies varbūt. Cik daudz, teiksim, nevajag kuriem. Jūs varbūt varētu vienkārši tā vai rociņu pacelt tajā ekrāniņā vai vienkārši kaut kā darīt zinām dzīvajā pacelt roku. Kā ir? Dzirdat mani? Es gribēju uzklausīt, ar kuriņu varēja noklausīties? Tajā Krustpils baznīca LV mājas lapā. Es it kā ar to ielūgumu biju, tur ierakstīju arī to mājas lapu. Varbūt kaut kas tur nav aizgājis tālāk. Mājas lapā katrā ziņā bija tas, jā, tas liku. Tas uzaicinājums un saitīta ielikta. Bet, ok, es varbūt mēģināšu tā īsi iziet cauri tam, kas prediķī bija. Te viena daļa arī nebija, cita daļa bija. Un lai tad daudz mums kaut kāds līdzsvars veidojās. Un tas ievads bija raudu grāmatas, Jeremijas raudu grāmatas vārdi, mums visiem droši vien pazīstamie par kunga žēlastību. Kunga žēlastība tā ir, ka mēs vēl neesam pagalā. Viņa žēlastībai vēl nav pienācis gals.
tā ir krītu, tās ir krītu jaunas, un liela ir tava uzticība. Tāds ievads šajā Dieva žēlastības faktiski tēmā, jo kristība ir Dieva žēlastības tāds sakraments, kā jebkurš, protams, arī cits. Un vienmēr runājot par sakramentiem, Dieva žēlastība ir ļoti, ļoti primāra nozīme. Tāpat arī par Dieva vārdu, protams, runājot. Tas ir tas, par ko apostolis saka, viņš mūs pirmais ir mīlējis, jā, un nekā mēs viņu būtu mīlējuši. Kaut kas notiek. Viņš mūs ir mīlējis, un tad attiecīgi mēs varam atsaukties, jā, viņš ir tas, kurš mums dara dzīves, un viņa gars mūs atgriež, pievērš Jēzumu, nu, un tad mums sāk parādīties Dieva atziņa līdz ar to. Un varbūt tātad to biblisko skatījumu atkārtosim un pateiksim, ka Bībelē ir tādas divas lielas pasaules, ko mēs arī pazīstam. Varbūt mazliet, ja par luterisko tradīciju runājam, tad mēs varam teikt bauslības pasauli un evaņģēlija pasauli, bet teiksim, Bībeles šīs daļas arī atcāla jaunā derība, un tās vasalas divas tādas pasaules gan saistītas savā starpā, un jaunā derība vecajai pravietota, kā jūs ziniet, jā, un jaunās derības arī bez vecās nebūtu. No otras puses, ja, tad viņas abas kopā ir saistītas, un to nevajadzētu, jā, varbūt uztvert kā kaut ko pavisam dalītu, un kas mums kaut kas ir aktuāls, kas nav aktuāls, jā, kas attiecās uz, teiksim, izredzētās tautas sadzīvi un vecās derības reliģisko kalpošanu, ja, protams, tur pietiekami sarežģīti ir, lai kā saka, tā vienkārši otri tam pieietu, bet katrā ziņā tā tas veselums, tā kopība ir, jo tad Dievs no iesākuma kā apsolīja cilvēkiem pestēšanu, tā viss cauri veco derību mēs lasām, ka Dievs to pamazītēm vēd uz to, ko arī pastudents ar praviešiem uz Kristus piedzimšanu, uz pestītāju atnākšanu, un attiecīgi visā tautā šo pestīšanas dāvanu piedāvājot Kristu beigu galā. Un šis ir tas laikmets, ja, kurā mēs dzīvojam, kad Kristus žēlastība ir visiem sniegta, sludināta, un baznīca pie tā, protams, ir cieši klāt. Ja, to nolūku arī viens no iemesliem, ja, kāpēc baznīca ir pasaulē arī tātad Dievu vārdu sludināt, ja, cilvēku saisnīt pie Dieva, lai viņi var vispār pievērsties. Ne? Nu, un tātad vecā derība, jaunā derība, un tad, kad mēs runājam par radīšanu, ar ko sākas vecās derības svētie raksti, tad ir rakstīts par tumsu, vispirms, kas bija pār dziļumiem, par Dieva garu, kas lidinājās pār ūdeņiem. Ja, pašā sākumā, otrais pants, ja, Bībele sākot lasīt. Un tas akcents bija uz to ūdeni, ja, ka ūdens ir pirmā nosauktā lieta. Mums 10 minūtes palikušas, ja 40 minūtes, pēc tam pārslēgsimies visi. Ja. Es mazliet varbūt došu kādu pauzīti pāris minūtes, lai tēju uztaisītu, varbūt, kas gribētu. Es 10 minūtēm. Vārds sakot, ūdens ir pirmā viela, kas tiek nosaukta vispār svētajos rakstos. Un pie šī ūdens ir minēts Dieva gars. Ja, tātad, kā mēs lasām, iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Zeme bija neiztaisīta un tukša, un tumsa bija pār dziļumiem. Un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem.
Līdz ar to ūdens kā, kā viela, kā, kā, kā elements, kā, kā substance, ir ārkārtīgi godājama lieta patiesībā. Mēs tā ikdienā jau par to tā nedomājam, bet nu, svēto rakstu kontekstā skatoties, kas ir ūdens, ja, tad aiz ūdens, ja virs ūdens, ja mēs skatāmies tā lineāri, ir svētais gars. Ļoti interesanti, vai ne? Un ūdens mērķis ir, ir ļoti tālējošs. Ja? Šodien mēs runājam par kristību. Ja? Kristības tēma mums ir. Un tur arī ir ūdens. Ja? Tā kā ļoti, ļoti mēs redzam šo te saistību ļoti dziļā veidā. Un tātad ūdens, kā saka, ir Dieva dāvana, ne? Un ūdens arī tīri kā tāds, jā, un ūdens ir arī tātad respektējams kā tas elements, tā substance, kuru Dievs izmantoja, tātad, lai lai, vārds sakot, savu žēlistību dotu ļaudī, ja, tātad visbeidzot sātās kristības sakramentā, bet arī jau iepriekš vecajā derībā arī bija pazīstams šķīstīšanās ar ūdeni tradīcijas. Jebkurā gadījumā tātad ūdens svētajos rakstos ir saistīts ar svēto garu. Ja? Un ja mēs runājam par svētā gara kristību, ja, tad tas tas ir cieši saistīts ar ūdeni. Ja? Tas nav tikai svētā gara, ka, tieksim, kristība, kā svētājās rakstos, tas ir nosaucis svētā gara kristība. Ja? Bet jūs redziet, ka svētajiem garam ir darīšana ar ūdeni. Ne? Un Jāņa kristītāja kristība. Ja? Tas ir atkal atsevišķa tēma, par ko mēs esam pēreiz jau runājuši, kas ir tātad aicinājums atgriezties no grēkiem, bet vēl ne grēku atgriešanās, grēku piedošana. Kristus kristība ir grēku piedošana. Un tātad ūdens un svētā gara, tieksim, kopība ir acīm redzama svētajos rakstos. Un līdz ar to tas, ka jaunajā derībā, tieksim, tīri tekstuāli mēs redzam kristīt ar ūdeni un kristīt ar svēto garu, to nevajadzētu, teiksim, tādā salikt atsevišķos plauktos vienu otru, ja? Ka varbūt ar vienu, var nebūt ar otru, nevar būt, ja? Baznīcas kristībā, ja? Jaunās derības kristībā, vecās derības šķīstīšanā un Jāņa kristībā, jā, bet ne jaunās derības. Ja? Un var sakot, tik daudz tātad par ūdeni un svētā gara saistību. Tagad pie jaunās derības pievēršoties un tiem notikumiem, jā, kas ir šīs dienas, šo dienu, temats, Jēzus kristība, tur mēs redzam, ka Jēzus Kristus Dieva dēls, tātad Dievas dēls miesā tapušais stāv Jordānas ūdeņos. Un ko tu neteiksi? Par šiem Jordānas ūdeņiem atkal svētais gars lidinās. Cik interesanti, vai ne? Tā kā pie radīšanas, viens pret vienu. Tikai ar to domu, ka tagad cilvēks tiek kristīts, ja? Cilvēks saņem Dieva garu, viņam tiek mazgāti grēki, tas ir ļoti būtisks kristības notikums, ja? Šī mazgāšana bieži būt, tiksim, tiek aizmirsta,
darbība vai notikums pie kristības. Nu, un, katrā ziņā, tad, kad vecajā darībā mēs redzam svētā gara lidināšanos virs ūdens, tad padomā ir Dievam radīšana, jā, un pēc radīšanas atceramies, kā Dievs teica, ko viņš radīja. Katru lietu, ko viņš radīja, viņš ir ļoti labs. Līgās cilvēku radīja, tur vēl, vēl tā saka, bija mazliet jāpiekoriģē, lai viņš nebūtu viens. Jā. Bet katrā ziņā tas, ko Dievs radīja, tas bija labs. Ļoti labs. Dievs pats to novērtēja un atzina. Un tad, kad Jēzus stāv Jordānas ūdeņos, svētais gars lidinās pār viņu. Acīm redzot, Dievam ir padomā kaut kas ļoti labs, ja nu mēs teiksim tā paralēlis velkam. Ja? Viņam ir padomā tātad atjaunot pasauli, jeb darīt to, ko viņš apsolījis tad, kad vecā pasauli paradīzē, cilvēks, kad atradās, kad viņa tātad tika sabojāta, ja, un sāka brukt, sāka iet postā. Un tad Dievs pašā sākumā apsolīja to, ka notiks atjaunošana. Ja? Un viņš to arī piepildīja. Tātad čūskai galva tiks satriekt, atceraties, ja? To viņam iepodīs papēdī čūskai. Teica, bet sievas dzimums tev satrieks galvu, tavu galvu. Nu, lūk, un te mēs redzam, ka faktiski šeit tas īstenojās. Ja? Pestītājiem stāvot Jordānas ūdeņos un svētajiem garam, pār viņu lidinoties un nosēžoties uz viņa. Ja? Tātad... Vienmēr ieslēdz šito, saprati? A, nē, šito tev nevajag ieslēdz. Jā, kaut kas mums tur sāk skanēt, ne tā kā. Jā. Antra bija atslēgusi. Nekas, viss kārtībā. Ja gadījumā kāds jautājums varbūt, es domāju, pat ceļam rodās, jā, jūs droši vai rociņu varat pacelt vai kā, droši arī pajautāt pat ceļam, jo mēs varam arī to kā sarunu veidot šajā brīdī. Un droši vien kaut kāds domas līdzi arī tāpat notiek jums kaut kas galvā, kas ir kaut kāds process. Tā kā varam arī mazlietiņu šo lietu, kā saka, sarunīs. Tā. Tā tad Dieva žēlsirdībai, Dieva žēlastībai vēl nav pienācis gals. Atkal to atcerēsimies. Un jaunās derības pasaule pašā iesākumā, jā, pestītājiem stāvot Jordānas ūdeņos, svētajiem garam var lidinoties, un vēl, kad viņš ir kristīts, arī tēva balss, jā, tad atskan no padebešiem, šis ir mans mīļais tēls, jā, un viņu klausiet. Ja viņa man ir labs prāts, ja viņa ir mans labais prāts. Tā, nu ko, ejam uz priekšu, ja? Lēnām. Gribēju vienu tādu interesantu lietu pieminēt. Droši vien būs interesantāk, ja ūdens viena īpašība. Es pieminēšu proti, ka ūdens ir slapš. Un atcerieties Lūkas evaņģēlijā, kur Jēzus runā par nešķīstajiem gariem, ja, kuri tiek izdzīti no cilvēka. Un, atsakot, un meklē, ko viņi meklē, izdzīti, viņi meklē sausas vietas. Var sakot, sausas bezūdens vietas nešķīstie gari meklē. Viņi no ūdens vairās, ja, tādā tāds mazliet evaņģēlī tāds
tāds mājiens mums ir dots. Ja? Un šeit mēs ļoti labi varam saprast, kāpēc viņi meklē sausas un bezūdens vietas. Tāpēc, ka aiz ūdens stāv svētais gars. Un līdz ar to, nu, jūs paši saprotiet, ja, tiksim, kristības un šo ūdens nozīmi, tātad šeit lieku reizi evaņģēlijs apstiprina. Un tas varbūt nav tāds, varbūt, pašsaprotama lieta, ko tu lasot evaņģēlijs saproti, bet šajā kontekstā, runājot par kādām tēmām, mēs jaunā gaismā ieraugam kaut kādas bībeles, teiksim, pantus, piemēram, ko esam lasījuši, jā, nu, tagad zināsim vairāk, teiksim, par to, kas tur ir ietverts šajā te, kaut vai vienā pantā, jā, dažos vārdos par nešķīstajiem gariem. Un kāpēc? Es pieminēju to kristiešu emblēmu arī, jā, sprediķī to zīvi. Un jūs ziniet, ka kristiešu emblēma jeb simbols ir zivs, vai ne, ko mēdz arī mūsdienās vai uzlīmēs vai kā citādi, teiksim, zīmēt un iekšā dažkārt arī ierakstīt vārdu zivs tikai grieķu valodā, ihtis, ja? Daži zina, ka mums baznīcas grāmatveikals saucās ihtis, ja? Un varbūt ir to nosaukumu dzirdējuši, bet nav sapratuši un domājuši, kas tas par ihti, kas tas par tādu svešu vārdu. Grieķu valodā tas nozīmē zivs. Un zivs simbols ir kristiešu ļoti sens simbols, tāda emblēma, tā kā arī pazīšanās zīme, tāds slepenais kods arī savā ziņā varētu teikt. Tad, kad kristīgā baznīca tika vajāta, kad kristiešiem bija jāslēpjās ja, no oficiālās Romas varas un vēl kāda varbūt, tad viņi tās norādes uz savām sanākšanas vietām, uz dievkalpojumiem tātad, ja, savu sapulcēšanās vietām, ja, izmantoja šo zivs simbolu. Ja. Un, nu, zivs ir zivs. Nu, tajā laikā mēs redzam daudz dažādi zīmējumi. Un vēl senākos laikos uz sienām vienmēr cilvēki ir zīmējuši, tikai mūsdienās. Un tu vienas zivs vairāk vai viena mazāk, ja, tas īpaši nevienam nepievērs uzmanību, bet kristiešiem tā bija ļoti, es saka, zināma zīme, un viņi tādā veidā arī atrada citu un šo te kopību savu, jo bija jāslēpjas, ja, bija jāizvairās no vajātājiem ļoti, ļoti nopietni. Nu, un, vārdu sakot, ihtis, ja, tas ir parasti grieķu lielie burti, tiek rakstīti, bet to viņi, tas vārds tiek izmantots arī kā abreviatūra. Faktiski akronīms, ja, kad katrs tas burts, ja, ihtis, ir pieci burti, nozīmē savu vārdu. Ja, un tas nozīmē, ja grieķiski izrunā, tad Iesus Hristos Teu Nios Soter. Ja, tas ir Jēzus Kristus, Dieva dēls glābējs. Jēzus Kristus, Dieva dēls glābējs. Pieci vārdi. Un grieķu valodā pirmie vārdi kopti, ja, tātad ir arī sastāda šo vārdu ihtis, kas nozīmē tulkojumā zivs. Ne, tāpēc saprotiet, ja, to ideju, kāpēc zivs un kas tie kristieši par makšķerniekiem ir man es biju uz mašīnas arsenot, uzlīmēt, un viens peistars tā zivu tā vienreiz pakomentēja, ne, makšķernieku biedrības, jā, ir nopietni. un mēs esam tās mazās ziltiņas, jā, tā ideja,
mazie kristiņi, ja? Faktiski, nu, mazie cilvēki, ja? Kristu, mēs esam tātad mazie Dieva bērni, ja? Dieva dēli, ja? Tātad. Un Kristus ir tātad pats Dievs, Dieva dēls, ja? Un nu, viņš ir, teiksim, tā mūsu lielā zivs, tas mūsu vadonis, tas mūsu mācītājs un viss pārējais, kas viņš ir faktiski valdnieks, jā, priesteris un pravietis. Viņš ir šīs visas trīs kalpošanas, ko mēs arī katehēzē vienmēr pieminam pamatlietas attiecībā uz Kristu. Tātad mēs esam tās mazās ziltiņas, kuras vada mūsu tas ihtis, vai ne? Mēs grieķu vārdu lietojam. Un kur mēs dzimstam? Mēs dzimstam ūdenī. Atkal, jā, zīvis nedzimst uz savu zemi, zīvis dzimst ūdenī. Un ihtim, jā, Jēzum Kristum, Dieva dēlam, glābējam, zīvis dzimst ūdenī, bērni, sekotāji, mācekļi dzimst ūdenī. Jā. Tā kā, redziet, cik cieši, jā, tas viss ir ūdenī vienots, jā. Un līdz ar to arī par pestīšanu, par izglābšanos no ļaunā, jā, no nāvis, no visa, kas mums var pazudināt, mēs varam runāt tikai un vienīgi ūdeni. Tikai paliekot ūdenī zivs var palikt dzīvi. Tas jau ir svētā Tertuliāna, baznīca tēva Tertuliāna sacītais. Un tātad vienotība ar Kristu, vienotība ar viņa baznīcu, ūdenī un garā. Ja? Tā kā Kristus arī teica. Un ārpus baznīcas atcerēsimies arī to baznīcas tēvu frāzi vārdu ārpus baznīcas nav pestīšanas. Tā kā, ja zīvi izņem no ūdens, viņa aiziet bojā. Tādā ziņā. Un kunga kristība tātad ir kā saka, gadsimta notikums būtu maz teikt, tas ir mūžības notikums, jā, mūžības notikums, mūžības, tātad viņam ir nozīme. Un var saprast Jāni kristītāju, kad Jēzus nāk pie viņa un tātad liksies kristīties, to liet Jānis, nu, saprot, un tā kaut kas nav riktīgi, jā, ka nebūs tādā veidā nebūtu tas it kā taisnība, jā, ka nu viņš grēcīgs cilvēks, labi, viņš ir svētājs, Jānis kristītājs, protams, jā, visu cieņu, bet tajā pašā laikā mirstīgs cilvēks, jā, un kā viņš tagad kristīs Jēzu, kā viņš kristīs Dieva dēlu. Un Jēzus apstiprina viņam, jā, tieši tā mums vajag piepildīt visu taisnību, jā, Mateja 3. Nodaļā, es varbūt to notikumu tulītās arī atradīšu un izlasīšu, jūs varat atšķirt, ja kam ir Bībeli, ja vēlās priekšā turēt, teiksim, Dieva vārdu, ja Mateja 3. Nodaļu, varat atšķirt, tur ir tas notikums aprakstīts. Tā tulīt es ātri sameklēšu. Oi, to. Tā, Mateja 3. Nodaļa. Jēzus kristīšana, ja, no 13. Panta, es izlasīšu. Tad Jēzus devās no Galilējas uz Jordānu un ieradās pie Jāņa, lai tas viņu kristīgi. Bet Jānis viņu atturēja, sacīdams, man vajag tik tevis kristītām, bet tu nāc pie manis, un tu nāc pie manis. Bet Jēzus viņam atbildēja, tā jābūt, jo tā mums pienākās izpildīt visu pēc taisnības. Un tad Jānis viņam atļāva. Pēc kristības Jēzus tulīt iznāca no ūdens, un redzi debesis atvērās, un viņš redzēja Dieva garu nākam, kā balodi, un nolaižamies uz viņu. Un redzi, balss no debesīm sacīja, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Vārds sakot, tātad Jānis pretojās sākumā, bet Jēzus saka, tieši tā tam ir jānotiek. Pēc tātad, Kristus gribas, ir jānotiek, un viņš grib, lai viņu Jānis kristē, jā? Jānotiek Kristus gribai, Dieva dēla gribai, jānotiek
arī svētā gara manifestācijai, darbībai šīs kristības notikuma laikā. Jā. Kas arī 3.16, jā, tātad debesis atvērās, Dieva gars kā bavodis nāca, jā, un nolaidās uz viņu. Un trešā lieta Dieva varenības, godības priekšā. Jā, viss notiek, kas dara sevi dzirdam, sacīdam, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man ir labs prāts. Nu, un tad Jānis Kristītājs skaidrs viņam ir, ka tātad viss ir kārtībā, tā ir jānotiek, viņš ir arī Kristīja Jēzu. Par tātad baznīcas vienotību arī vēl atsaucoties apostolu Pēteri, un caur Pēteri atsaucoties arī uz veco derību, uz noslaikiem, ja, uz pasaules šiem te plūdiem, kuros senā pasaule aizgāja bojā. Ja. Un tātad apustuls Pēters, viņš parāda, pierāda, ja, arī aizstāv baznīcas vienotību, un tas, ko viņš sludina un pamāca, ir tas, ka mēs varam izglābties kristībā vienīgi vienotībā ar baznīcu. Ja, tātad ir kristība vajadzīga un vienotība ar baznīcu, lai cilvēks varētu izglābties no grēkiem. Tieši tāpat, kā viņš piemin šos nos laikus, kad varētu savā ziņā teikt tā, ka šī senā pasaule, kas bija ļoti atkritusi no Dieva, tad, kad viņa tika kristīta šajos plūdos, tā varētu teikt, ja, kad ūdens nāca pār viņu, aiz ūdens atceramies, un stāv Dieva gars. Ja. Un tie, kas no Dieva ir atkrituši, ja, tas ūdens viņiem ir bīstams un iznīcinošs. Ja. Arī Noam faktiski viņš bija iznīcinošs, ja, bet viņš bija Dieva vīrs, kas Dievu klausīja, un kas bija uzcēlis šķirstu, kurā viņš un vēl dažas dvēseles, kā tur teikts, jā, patvērās pēc Dieva norādījumu, paklausot Dieva aicinājumam, uzbūvējot jā, šo šķirstu un tajā izglābjoties. Un tātad mēs varam sacīt, jā, ja kāds no šķirstām neatradās, tad viņš nevarēja izglābties jā, caur plūdu ūdeņiem. Ne, tātad ir jābūt vienotībai ar baznīcu. Līdz ar to, teiksim, ir svarīgi, ka kristība notiek tiešām baznīcas kontekstā un ar baznīcas autoritāti. Ja? Tā kā, ja tur kaut kādā veidā ir jau arī darboņi vai ne, un pašdarboņi, jāsaka, tā pašdarbnieki, kas kristības sakramentu, kā saka, piedāvā, ja? Neesot kopībā vienībā ar baznīcu un tādā veidā māna cilvēkus, ja? Jo šādā vienotībā ar baznīcu arī, arī cilvēki faktiski netiek ievesti, bet tiek viņiem mācīts ar šo darbību, ka ja, kristība tas ir, nu, kā man šodien teikt, ja? Tā ir ticība, tā ir tāda privāta lieta, intīma lieta, ja? Par to skaļi nerunā parasti un tam līdzīgi, ja? Jā, par skaļu nevajag runāt, jā, bet tas, ka skaļi nerunā par to, nu, to varētu stipri apšaubīt, ar to nevajag plātīties, protams, jā, bet nu, sludināt, tomēr Dieva vārds pavēl, jā, un pasludinājums ir Dieva vārdos un sakramentos, protams, katram cilvēkam. Un pirmais no tiem ir kristība sakramenti. Tātad bez vienotības ar baznīcu, jā, līdzīgi kā pie vakarēdiena, jā, apustulis Pāvils saka, ka vakarēdienas pat var būt nāvējuši tam, kas viņu necienīgi saņem. Tā arī, acīm redzot, ūdeņi var būt nāvējuši tiem, kuri nav ar Dievu, kas saka, kur neklausa Dievam, jā, kuri pretojās un novēršās no Dieva. Tātad tas vēl tāds spēcīgs, jā, un dziļš un
ļoti runājošs moments attiecībā uz vecās derības plūdu notikumiem. Tātad arī pieminēju sprediķi, un šodien es arī tematā par kristības solījumu. Ja? Tad, kad šajā laikā parasti, kad svin kristību, kunga kristību, ja, arī var un vajag atcerēties kristības solījumus, ja, kuri tiek doti katram cilvēkam kristoties, ja, vai viņš pats tos dod, ja viņš ir, kā saka, pieaudzis vai vecāki, krustvecāki, bērniņa vārdā, kristāmā bērniņa vārdā tos saka. Un tur ir šī te trīskārtējā atsacīšanās no ļaunā. Ja. Kā tur bija tie visi jautājumi, sākumā bija atsacīšanās no ļaunā, ja, pie kristības, jūs atceraties, kristība liturģijā. Un tālāk ir ticības apliecība atbildot uz trim jautājumiem, vai tic uz Dievu tēvu, uz Dievu dēlu, uz Dievu svēto garu. Bet tātad, vai tu atsaki grēkam un visiem tā darbiem? Es atsaku. Vai tu atsaki visām grēcīgajām kārībām, kas tev šķir no Dievu? Es atsaku. Vai tu atsaki sātanam un visiem spēkiem, kas sacaļās pret Dievu? Es atsaku. Un tad vai tu tici uz Dievu tēvu, uz Jēzu Kristus, svēto garu, apustuļu ticības apliecību, tātad kristībās saka, vai nu pats kristāmais, vai arī viņu, kas pārstāv, tātad vecākam, krustvecākam. Un te tad arī ir šie kristības solījumi, ja, tātad atsacīšanās ļaunai. Ja, tas ir, ka mēs atsakam viņam un zvēram uzticību Dievam, faktiski tā, ja. Novēršamies kristība arī vienmēr tiek redzēta kā savu veidu eksorcismus, ja, ka ļaunais tiek izdzīts, padzīts, ļaunā gara izdzīšana faktiski notiek, ja, ar šo atsacīšanu viņam un krusta zīme tiek dota, ja, kristāmajam. Un tad ticība tiek apliecināta tam, kurš tagad pārņem varu, ja, tātad par cilvēku, kas tiks kristīts, kurš viņu dara par savējo. Ja, jo cilvēks no Dieva novērsies, ja, un šo mantojumu ir atstājis visiem pārējiem, kas aiz viņa, nu, Ādams, tātad Ieva un Ādams, ja, un atstājis šo mantojumu tālāk, un tāpēc mums no šī mantojuma ir tātad jāatsakās. Ja. Un tas notiek svētās kristības liturģijā, un kristības sakramentā mēs saņemam Dieva garu. Tātad šis ūdens, kas nāk pār mums, jā, ar ko mēs tiekam kristīti, aiz tā stāv Dieva gars. Jā. Un šajā gadījumā krusta zīme un šis Dieva aicinājums, jā, mūs glābj no tā, ka tas ūdens mums varētu iznīcināt. Jā. Nu, protams, tur ir diezgan daudz, teiksim, tādas zīmīgas, jā, jeb simboliskas lietas, teiksim, sasaucās, jā, bet kristība nekādā gadījumā nav kā sakraments tikai simbols, jā, kas norāda uz kaut ko, bet kristība ir sakraments, tātad kristība ir sakraments, kas ir svēts darbs, ja, svēta darbība, ja, caur kuru Dievs dot neredzamas žēlistības dāvanas. Un pie kristības, protams, grēku piedošana, pirmā būs svētā gara dāvana, mūžīgā dzīvība, trešā dāvana, kā mazajā katehismā, ja mēs lasām. Un tātad kristībā mēs savienojamies ar Kristu, ja, atsakot, tiekam atvienot, izrauti no velna un iesprausti, nu, ja tā var teikt, ja, rozetes līdzību, ja, izsprauš, kā saka, no viena tīkla un iesprauš citā tīklā, attiecīgi sagatavotu, protams, rozeti, nē, varbūt nav īpaši veiksmīgs piemērs, vienkārši ienāca prātā.
bet no tumsas mēs esam pārcelti gaismā, izrauti no tumsības varas, jā, un iecelti Dieva, Dieva dēla gaismā, Dieva gaismā. Vēl viens moments, ko pieminēja, bija sarkanās jūras šķērsošana vecajā derībā, jā, kas saistās ar Izraela tautu, ar izraeliešiem Dieva tātad, tautu. Tur arī šis notikums norāda uz atbrīvošanu no velna varas, jā, no grēka, no nāves bailēm. Jā. Jā, un arī caur ūdeni. Jā, arī caur ūdeni. Tātad, kad viņi gāja laukā no Ēģiptes, jūs ziniet, Mozes dienās, tātad viņi šķērsoja sarkano jūru, pakaļ dzinās Ēģiptieši, un jūra pašķīrās Mozes Dieva lūdzot un ar zizli situot ūdeņus. Un izraelieši izgāja cauri, Ēģiptiešu karaspēks apslīka jā, ūdeni, tātad cietā izveroties, nu, sakļaujoties tātad par viņiem. Ēģipte vienmēr ir simbols ļaunai, jā, šai te ļaunā varai, kurā vesela tauta tika paverdzināta, jā, vecās derības šis tēls. Un tātad vecās derības tautas, Izraela tautas, tas ceļojums beidzās ar ieiešanu apsolītajā zemē, un arī viņi iegāja caur Jordānas upes ūdeni. Jozās laikā arī, ja, tur arī ūdeņi. Un vārds sakot, visur ir ūdeņi, kur notiek kaut kāda cilvēka atšķiršana, jeb atņemšana ļaunajam ja, vai ievešana Dieva žēlastībā, Dieva svētībā. Ja, arī šeit mēs redzam tātad iziešanu no Ēģiptes tautas, Izraela tautu šķira sarkanā jūra, ja. Tātad un apsolīto zemi no pārējām zemēm, jā, šķir Jordānas ūdeņi. Un Jordānas ūdeņos arī, protams, pestītājs, jā, stāv un tiek kristīts no Jāņa kristītāja. Kristītie arī no nekristītajiem tātad tiek šķirti ar ūdeņiem. Ja, ievērosim, ja cik ļoti liela nozīme ir kristības sakramentam, pat ja mēs vienkārši tā paskatāmies, ko mums tas atklāja tur, vēl, un tad mēs saprotam, tas nevar būt tāpat vien. Ja, tas ir kaut kas speciāli svētajos rakstos ietverts un darīts un Dieva ja, vadīts, lai tā viss būtu. Kas tad tur ir? Jā, tur ir sakraments apstājums. Beigu galā, kas baznīcai jaunās derības tautai tiek sniegts kā līdzeklis glābjoties no ļaunā. Ja? Bet mēs redzam to sakni, ja līdz pat pasaules radīšanas pirms pats pirmais elements, ja atceraties, tiek svētajos rakstos nosaukts, tas ir ūdens. Ja? Cik tālu. Ja? Sniedzās tas, ja mēs runājam par kristību, ja, par šiem te Dieva svētītajiem un pavēlētajiem ūdeņiem. Nu jā, un varbūt noslēdzot šo nodalīšanu, teiksim, vēl arī jau atklāsmes grāmatu es pieminēju, ja, ka bija, ka ir atklāsmes grāmatā rakstīts, tur varbūt šī Ēģipte saucamā, kas kā grēka simbols, teiksim, tiek vecajā darībā redzēts, ja velna valstība, ja, atklāsmes grāmatā, tur ir tāds vārds Bābele, ja, tas ir tās sinonīms, ja, Bābele, Ēģipte, ja, tas ir laicīgās pasaules faktiski verdzība, ja, kas cilvēku pakļauj, paverdzina, ja, faktiski iznīcina, ja, un dara par kalpu ļaunajiem. Antikrista dienas tātad, ja tiek pieminētas, un tas sauciens ir kritusi lielā Bābele. Tā kļūsi par ļauno garu mājokli, par visu nešķīsto garu mitekli un par visu nešķīsto un ienīsto putnu mitekli. Jo visas tautas ir dzērušas no viņas netiklības dusmu vīna un pasaules ķēniņi piekūpuši netiklību ar viņu. Un pasaules tirgoņi kļūst bagāti un viņas lielā grēzta.
Es dzirdēju vēl citu balsi no debesīm saucam, izejiet no viņas mana tauta. Lai jums nebūtu dalības viņas grēkos un jūs neķertu viņas mocības. Un šī iziešana, jā, faktiski atsaucot no atmiņā tagad visu to iepriekš teikto, jā, viņa notiek caur ko? Caur ūdeni. Jā, caur ūdeni. Un nevienkārši tur pamērcēties vai kaut ko palaist no krāna ūdeni, paspēlēties, ne, bet ja šajā gadījumā jau jaunā derībā mēs runājam par, dievu, par ūdeni savienot par Dieva vārdiem, ja, kam ir spēks piedot grēkus. Dievs to kā līdzekli ir iedibinājis. Ja. Nu, lūk, vārds sakot, tik daudz varbūt par to par ūdeni, par šiem svēto rakstu notikumiem, jā, kas ir aprakstīti un kas mums ļoti pēc kārtas parāda, jā, no pašiem pirmsākumiem līdz piepildījumam. Jā, piepildījums ir faktiski jaunā derība, jā, tas, kas notiek jaunajā derībā un vecajā derībā, tātad visi notikumi, viņi, kas saka, skatās uz jauno derību, jāsaka, un mēs atpakaļ paskatoties varam līdz pašam pirmsākumam aiziet, domājot un runājot par tiem Dieva dotajiem līdzekļiem, jā, kurus Dievs ir devis mums par pestīšanai. Tātad mēs varētu tādu lietu arī sacīt, ka kad sakramenti baznīcā vienmēr ir ļoti uzsvērti bijuši, ka tā ziņā tradicionālajā baznīcā vienmēr sakramentiem ir ārkārtīgi liela nozīme, nevelti arī Mārtiņš Luters, jā, teiksim, par tiem dievišķajiem līdzekļiem, ja, un arī baznīcas pazīmēm ir saucis Dieva vārdu un sakramentus. Jā. Un runājot par sakramentiem, pirms reformācijas, ja, jūs ziniet, un arī tagad katoļu pareizīgo baznīcā, sakramenti ir septiņi. Ja. Reformācijā Mārtiņš Luters izcēla no šiem septiņiem īpaši divus, sākot ar kristību un otro svēto vakarēdienu. Ja, tas nav varbūt nemaz pārāk neparasta lieta izcelt kādas sakramentus ar citiem, jo, piemēram, Romas katoļiem, ja, svētais vakarēdienas arī tiek saukts par vissvētāko sakramentu. Tā kā baznīcā vienmēr, teiksim, starp sakramentiem ir zināma, teiksim, tāda, nu, kā lai saka, kā to labāk pateikt, viņi kaut kādi... Tas nevar tā īsti vārdus atrast, kā lai to nosauc. Ja katrā ziņā kaut kādās pakāpēs, kaut kāds dalījums, teiksim, tur ir nojaušams. Ja? Un šeit ļoti, ļoti īpaši, ja viss svētākais sakraments, kāpēc pārējie vai te pārējie nav, ne, ir svēti, ja? Bet viņi ir atšķirīgi savā starpā. Un Luters jo īpaši šos te divus uzsvēra, kas ir kristības un vakarēdienas sakraments arī, kā paša Kristus iedibināts, iestādītas, pie kā vēl grēksūdzes sakraments, teiksim, nāk, par ko kādreiz diskusijas, nu, vai to saukt par sakramentu vai nesaukt. Bet tradicionāli baznīcā tie sakramenti ir bijuši vairāk. Un tas viss, kas ir bijis tradicionāli baznīcā kā sakramenti, un tagad ir arī katoļiem un pareizīgiem luterāņiem, nav... ne pazaudēts, ne atmests. Ja? Vienkārši netiek saukts par sakramentu. Tādā veidā. Bet nekādā veidā nav, tiksim, ka piemēram, ja luterāņiem nebūtu grēksūdzes, kas tāds populārs teiciens bieži ir, ja? No katoļu puses brīnīšanās. Vai tad ir? Nē, tad nav. Ja, un paši luterāņi saka, mums ir vieglāk nekā katoļiem. Ja, un tad liekas, ka nu, šeit ir prasība tā kā mazāk, o, te būs vieglāk. Ja. Nu,
tas ir tāds diezgan virspusējs skatījums uz baznīcu, ja ne par vieglumu, ne par grūtumu šeit iet runa par testīšanu, ja? Un ne par ko citu. Un līdz ar to, nu kā bez grēka sūtis, kā bez grēka izsūdzēšanas, kā bez grēku piedošanas, nu nekā. Ja? Un tas ir iedebināts zināmā veidā no paša Kristus, ja? Un tur nav divu domu. Ja? Jautājums, kā mēs klasificējam šīs lietas. Ja? Un, vārds sakot, to šīs baznīcas, es teikšu tā, varbūt svētkalpošanas, lai neteiktu, varbūt sakramenti, ja? Bet svētkalpošanas, ja? Viņas ir visās tradicionālās baznīcās, ja? Septiņas. Visas septiņas viņas arī ir. Ja? Un tā, Jānis raka, katoļu ticīgiem nāk prātā, ka ir iestiprināšana, kas luterāņiem nav, īsti nezinu. Tā ir tā iesvaidīšana ar eļu. Tā ir tā iesvaidīšana ar eļu, ko mēs pēc kristības uzreiz darām. Ja? Iestiprināšana, katoļi saka. Mēs pie iesvaidīšanas to nedaram, mēs to daram pie kristības uzreiz. Ja? Un jā, vārds sakot, es iziesim cauri viņiem visiem, ar to domu, es tevi viņus arī pieminu šobrīd, ja? Vārds sakot, un tad mēs sapratīsim beigās arī, kāpēc kristība, tas pieteiktais tematā, ja teikums, kāpēc kristība ir tikai viena pieminēta ticības apliecība, nekais ticības apliecībā šajā gadījumā, ja? Un pārējie sakramenti tur nav pieminēti, lai gan tie tradicionāli ir bijuši septiņu baznīcā, ja? Un kāpēc pārējie nav minēti, jo mēs taču ticam tādā veidā. Ja? Nu, vārds sakot, kristības sakraments atbilst cilvēka dzimšanai. Ja? Un kā Kristus saka Nikodēmam, atceraties, ja? Jāņa evaņģēlijas 3. Nodaļa, patiesi, patiesi es tev saku, viņš saka, ja kāds neatdzimst ūdenī un garā netika tam Dievu valstībā. Tas ir paša Jēzus tātad saistīts ar dzimšanu. Atdzimt, ja, ūdenī un garā. Ja? Skaidri un gaiši. Tas ir pirmais, ja, sakraments. Dzimšana parasti ir pirmais, kas ar cilvēku saistās, vai ne? Tāpēc arī šeit mēs kristības sakramentu tūlīt redzam. Tālāk jau pieminētais svaidīšanas sakraments, ja? Proti to eļu sauc par krizmu, smaržīga eļa, ar ko kristītājs tiek iesvaidīts, ja? Līdzīgi kā pareizticīgie to dara, mēs šo svaidīšanu kā saka, daram pie kristīšanas. Ja? Un tradicionāli ja, šī lieta notiek tulīt pie kristības, un tas tātad iezīmē šī svētkalpošana ar svētīto eļu pie kristāmā, viņa iezīmē, ka pestītais cilvēks, viņš garīgi uz garīgu izaugsmi tiek iesvētīts, ja, tiek ievirzīts, ja, jau tādā sakramentālā veidā. Un apustulis Pāvils, ja, raksta 2. Tesaloniķiešiem 2:13 mums pienākās, viņš saka, Dievam pastāvīgi pateikties par jums. Par tesaloniķiešiem, tātad par draudzi, tā kunga mīļotie brāļi, ka Dievs jūs no paša sākuma ir izraudzījis pestīšanai, gara dzīves svētumā un patiesības ticībā. Ja? Tad svēta tapšana šeit ir pieminēta, izraudzījis pestīšanai, gara dzīves svētumā un patiesības ticībā. Tas ir process, ja, vesels. Tas ir notikums, ja, kristība, bet mēs runājam par kristību arī kā par ja, tātad atjaunošanos, kā vecā cilvēka ja, novilkšanu un noslīcināšanu, ja, kristības ūdeņos, tas, kas pazūd, tas, kam ir jāiznīgs ja, vecais cilvēks, ja, pie kristībā. Un jaunajam ir jāceļas augšā, kas ir
velna, kā saka, nobeigtais un Dieva uzceltais līdz ar Kristu. Tā kā garīgi dzimusi būtne, ja cilvēks viņš piedzimst, kas ir vajadzīgs, pirmā lieta – ēst un dzert, vai ne? Lai viņš augtu, ja, bez tā nekā. Un tad mēs uzreiz, protams, sakām svētais vakarēdienas. Ja, tātad tas, šis sakraments, altāra sakraments, tad arī pasniedz cilvēkam visu, kas viņa augšanai ir nepieciešams. Mana miesa, Kristus saka, ir paties sēdiens, un manas asinis ir paties dzēriens. Un tad gara cilvēkam, redz, kur ir ēdiens, ne? Un dzēriens, barība, ne? Uzturs. Bez šī viņš nevar. Ja? Un tas ir vairāk nekā tikai, ja, ka mēs kaut ko daram tāpēc, ka Kristus ir pateicis. Mēs taču neēdam tikai tāpēc, ka kāds mums ir iemācījis ēst. Mums pašiem gribās, mums vajag, mēs izsaukuši. Ja? Un tas dod mums dzīvi, dzīvības spēkus, tas mums dod veselību galu galā, barību. Un kā ārsti saka, ja, mudina ēt barību kā zāles. Ja? Līdzīgi arī vakarēdien par nemirstības zālēm svētie tēvi arī sauguši. Un mana miesa tātad ir paties sēdiens, un mans asins paties dzēriet. Pēc mirklīša atslēgsimies, ja, pēc dažām sekundēm mums pārtrauks. Atslēdzamies atpakaļ tūlītās, ja, kad te jau ir uztaisīt kā pāris minūtes, ņemam pauzi. Un tad turpināsim. Tā, vārds sakot, ja, mēs palikām, ja, kristības sakraments, svaidīšana, ja, hrizma, ne, šī svētā gara zīme, jeb zīmoks pēc kristības, kas tiek dots uzreiz. Un tālāk bija svētais vakarēdiens, ja, tātad priekš tā, lai cilvēks garīgi augtu. Tālāk mēs nosauksim laulību, ja? Arī, ja, teiksim, luteriskajā tradīcijā par sakramentu viņa netiek saukta, bet kurā gan baznīcā nelaulā un kurā gan baznīcā, kā saka, laulība nav godā. Šajā gadījumā, tātad, runājot par laulību, par tās mērķi, laulības mērķis, tā nebūt īsi sakot, ir gan sākumā savest kārtībā, ja, uzturēt gan tātad miesas tieksmes, ja, un miesas kustību šajā te atjaunotajā cilvēkā, Dieva cilvēkā, laulības tāpat arī mērķis ir nodrošināt, kad tiek piepildīts tas bauslis arī, ko Dievs sākumā ir devis augļojoties un vairojieties, ja, tātad funkcionālais tātad moments. Un Pāvils korintiešiem, 1. Korintiešiem 7. Nodaļā, tā arī raksta 9. Pantā. Ja tie nevar atturēties, tad lai dodas laulībā, jo labāk iedoties laulībā nekā kaist kārībā. Nu, atcerieties, ja Pāvils teica tā, ka labāk, kā piemēru arī aicināja pēc sev sekot, ja, tātad nelaulātam palikt, ja, Dievam kalpot, bet gan viņš tur runā, gan arī mēs to zinām, ka tas ir tikai ļoti, ļoti dažu cilvēku aicinājums un vairumā cilvēki jau, ja, ir tātad ģimenes cilvēki. Ja? Un šeit faktiski tas dzīves piepildījums, viņš var būt divējāds, ja? un tā Dievs ir iekārtojis. Vai nu tu esi nelaulāts un Dievam kalpo, ja? Ar visu savu dzīvi bez atlikuma. Ja? Vai nu arī savā veidā arī bez atlikuma, jā, tu iedodies laulību, jā, bez atlikuma. Katrā ziņā pa vidu nav paredzēts kaut kāds starp debesīm un zemi karāties, un ja kas karājās, tad tiem ir grūti parasti, jā, un no tā rodās ļoti, ļoti daudz dažādu problēmu sabiedrībā un
Viņš saka, cilvēkiem ir traki. gan sadzīvojot, gan arī kaut kādu atrodot dzīves, tiksim, piepildījumu. Jā, to piepildījumu faktiski var atrast vai nu pilnīgā kalpošanā Dievam, vai pilnīgā kalpošanā ģimenē. Tas tā pa lielam, jā, teiksim, zināmā mērā, teiksim, tas neizslēdz, kalpošana ģimenē neizslēdz ticību, protams, jā, jo arī ģimene Dievs ir devis cilvēkam, jā, un tur nav tā, ka, ja teiksim, pilnīgi nododās ģimenei un paznīcai pagriež muguru, jā, tas būtu pārpratums. Es domāju, vairāk, teiksim, šis mūku aicinājums un ģimenes aicinājums, jā, nevis baznīcas piederība. Un baznīcas piederība ir visiem pilnīgi, jā, paredzēta. Un līdz ar to tad laulība, ja, kā tātad šī svētkalpošana, vai ne, kā arī tad katoļu pareizi, ko baznīcās, kā sakraments, kas tiek arī tvērts un skatīts, tas šo šīs miesas tieksmes, kas ir cilvēkā, miesīgās kustības, lai to var, valības mērķis ir savest to kārtībā un uzturēt kārtībā, ja, un kalpot Dievam ģimenes kontekstā. Ja. Nekaist kārībā, katrā ziņā, ja, kaistībās nekaist savā dzīvē, kas miesā ir pazīstamas un zināmas. Nu, lūk, un vēl ir tā sauktājs slimnieku sakraments, kā katoļi to sauc, ja, eļas svaidīšana, ja, arī luteriskajā baznīcā pēc svētu rakstu, tāpēc pamācības apostols Jēkabs tātad raksta par šo svaidīšanu, ja, ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš attaicina brāta svecējus, tie, lai lūdz Dievu par viņu to svaidīdam ar eļa tā kunga vārdā. Tā kā pat miesīgām visādām slimībām, kaitēm, pat lūk, tāda pie lūkšanām, jā, ir arī tāda faktiski sakramentāla, ja mēs tiksim, senākās konfesijas paskatāmies, pie reformācijas varbūt tas netiek sauc par sakramentu, bet ja, katrā ziņā netiek atmests, ja, bet paturēts. Diemžēl, tiksim, visādiem pārmaiņu vējiem pūšot, ja, bieži vien tradicionāli, ne tradicionāli, bet attālinoties no tradicionālās, tiksim, baznīcas priekšstatiem, arī sakramenti bieži vien tiek reducēti, teiksim, tādā izpratnē. Un notiek arī attālināšanās no sakramentiem. Sevišķi viņi tiek nosaukti par sakramentiem, ja? Ja, tad tas ir pavisam viegli. Bet, nu jā, teiksim, uz tādu vieglumu Dievs nav nevienu aicinājis. Un priekš tāda viegluma, protams, nu, tas nav domāts, ja, ka tagad visu, kas ir tāds, kur ir kāda mistērija, tagad nosauks par sakramentu, ja, un pašās tradicionālajās konfesijās tur jau ir starpība starp viņiem, ja, kā es pieminēju iepriekš. Tā kā, jebkurā gadījumā, ja svēts darbs, svēta darbība, tā ir un paliek un ir lietojama un apustuļu, kā saka, ieteikta un praktizēta, kurā gadījumā. Tālāk ir grēkslūdzes sakraments, tātad, jā, tas ir cilvēka dvēseles dziedināšanai domāts, kā Kristus saviem apustuļiem teica, Jāņa evaņģēlijā 20. Nodaļā, viņš saka, miers ar jums, uzrunā, viņš saka, miers ar jums, kā tēvs ir mani sūtījis, tā es jūs sūtu. Un tad viņš dvesa un sacīja viņiem, ņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie būs piedot. Kam jūs tos paturēsiet, tiem tie paliks. Ja? Šie vārdi ir tas pamats,
tam, ka tātad iesvētīts, aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, baznīcas kalps, ja, Dievišķā autoritātē, ja, piedot grēkus, ja, grēku nožēlotājiem. Neskatoties uz to, ka viņš pats ir arī mirstīgs, tātad grēcīgs cilvēks, ja, bet tātad Kristus savai baznīcē ir uzticējušos tā savu atslēgu varu, ja, tātad cilvēku atraisīt no grēkiem, un lūk, tie viņi arī grēksots sakramentā notiek. Un cilvēka dvēseli tiek dziedināta, ja? Cilvēka grēki tiek piedot, viņam šie grēki ir smagi, ja? viņi ir ļauni, viņi ir priesmīgi, ja? Viņi ir iznīcinoši, ja? Ja mēs, teiksim, pa sirdsapziņu padomājam, kā sirds, kā cilvēks iekšēji jūtās, ja? Kad viņš ir grēkojis un saprot, ko viņš ir darījis, ja? Tad faktiski tas ir nu, faktiski nāvējoši, ja? Tīri. Un lūk, tad grēksots sakraments tāpat kā arī svētais vakarēdiens ir zāles. Ja? Tad par vakarēdienu saka nemirstības zāles, ja? Par grēksūdzi dvēseles saka, dziedinājums, atpestīšana no grēkiem, atraisīšana, atsavināšana, grēku piedošana. Nu, un visbeidzot ordinācija. Ja, tas arī ir tātad, katoļiem pareizticīgiem saukts par sakramentu. Luteriskajā baznīcā netiek par sakramentu saukts, lai gan Luteram nekas nav pretī. Starp citu kaut kādā savas darbos viņš raksta, ka tas arī varētu būt sakraments. Tajā šobrīd neiedziļināsimies. Ja, bet līdzīgi kā laulība, mēs varētu teikt, ordinācija ir kā tāds instruments, un viņam ir tāds savs mērķis, zinām, tāda funkcija, sniegt Dieva tautai garīgu vadību. Ja, tātad laulībai atceraties garīgā vadība bija, tātad, kad nododās cilvēks, Dievam, savam garīgajam tātad, vadonim, ja, parasti mūki vienmēr ir kādam starecam vai teiksim, garīgajam tēvam tātad, pakļauti, ja, viņš pilnīgi visu gribu viņam uztic, ja, viņš atsakās no savas gribas un tātad, ja, šo vadību pieņem, ja, tas ir teiksim, pie mūku dzīves piederīga lieta. Un laulībā, jā, tātad cilvēks arī Dievam kalpo šajā vienībā ar tātad vīrs ar sievu. Jā. Tur veidojās faktiski, kā arī kadreiz saka, tā mazā draudze, jā, vismazākā un visīstākā, jā, kas ir Dieva pirmie cilvēki, jā, kas ir savienoti par vienu veselu ģimeni, tā ir mazā baznīca faktiski. Lūk, un tātad, jā, ordinācija attiecīgi draudzē, mēs skatāmies šo draudzes, teiksim, kopumu, jā, draudzes saimi, par ganām pulku evaņģēlijas sauc Kristus sekotājs, jā, un visādi citādi, tur ir vajadzīgi, Dieva aicināti un iecelti vadītāji, kas šo garīgo vadību uzņemās, kas tai tiek sagatavoti, protams, un iesvētīti, vai ne? Un savā veidā, tur ir savā veidā tāda pedagoģija izglītība, jā, ietverta, un atiet, nu, Dieva vārda mācīšana, teiksim, sludināšana, jā, tas ir viens, un sakramentu kalpošana, ir otrs, ko priestars, mācītājs, kā mēs sakam, dara, kas ir viņa primārais uzdevums, jā, un baznīcas kalpošana, jā, Dieva vārds uzdināšana un sakramenta pārvaldīšana, izdalīšana, jā, ticīgajiem. Un tātad glābšana un svētdarīšana. Cilvēki tiek glābti ar Dieva vārdu un sakramentu līdzekļiem un arī svētdarīti ar šiem pašiem līdzekļiem. Kā apustulis Pāvils
raksta Timotejam 1. vēstulē 4. nodaļā 14. pantā. Viņš saka, ka viņam nenicina dāvanu, kas ir tevī, kas tev tika dota ar praviešu vārdiem toreiz, kad presbiteri uzlika tev rokas. Ja? Ordinācija notiek ar roku uzlikšanu. Un tad vēl viņš raksta, turpat vien divus pantus tālāk, esi nomodā par sevi pašu ja, un par mācību. Turies pie tā, jo darīdams to tu izglābsi gan pats sevi, gan tos, kas klausās tevi. Ja, tad Timotejs ir mācītājs, garīdznieks, ja, un no Dieva vārda faktiski arī izriet sakramenti. Ja Dieva vārds mums māca sakramentus lietot. Ja. Nu, te arī apustulis to piekodina nenicināt šīs dāvanas. Ja. Šo aicinājumu, ja, un arī ja, tos līdzekļus, kas garīdznieka aicinājumu tiek piešķirti, tā Dieva vārdu un sakramentu līdzekļus. Nu, lūk, un tad tik daudz varbūt par sakramentiem. Ui, te vēl kāds grib pieslēgties. jā, tik daudz par sakramentiem, un tādā veidā, nu jā, jūs ziniet, sakramenti jā, ir daudz kārtīgi un arī vienreizēji, jā, vai vienreizēji un daudz kārtīgi. Kristība, piemēram, jā, ir vienreizējais, vakarēdienas, piemēram, grēksūdze, jā, tas ir daudz kārtīgi. Tāpat ordinācija vienreizējais sakraments, jā, un pārējie, tieksim, Nu, krizmēšana arī, jā, teiksim, tas ir svētā gara zīmoks. Bet, teiksim, slimnieku sakraments var tikt loģiski jau vairāk kārt lietots. Un tur arī tāda starpība arī starp sakramentiem, ja šim svētdarbībām pastāv tādā izpratnē. Jebkurā gadījumā šajās svētdarbībās, Dievs sniedz cilvēkam visus līdzekļus, kas ir viņa pestīšanai nepieciešami. Ja? Un, kā mēs teicām, ne tikai pestīšana, bet arī svētdarīšana. Ja? Tātad pilnību ja? Dievs cilvēku led un svētdarī. Bet tās durvis, kā jūs ziniet, ja, uz baznīcu, tas ir vienas, tas ir kristības sakraments. Un tāpēc... Tas ir tā atbilde, kāpēc Mikaļas ticības apliecībā viņš vienīgais ir pieminēts. Ja? Es apliecinu vienu kristību, es ticu arī savā ziņā teikt ja? Uz kristību, un es to apliecinu. Ja? Trešais ticības artikuls. Ne? Jo aiz viņa visi pārējie arī stāv. Ja? Ar kristības sakramentu mēs ieejam šajā sakramentu pasaulē. Ieejam baznīcā, ja, kas ir pestīšanas šķirsts, ir kuģis, ja, ja mēs atceramies noas notikumi, ja, kur izglābās šajos grēku plūdos, ja, tās dvēseles Dieva vadībā uzbūvējot šķirstu, ja, tā arī tagad Dieva vadībā ir uzbūvēta baznīca, ja, kurā visi cilvēki tiek aicināti iekšā līdz kamēr laika piepildās, jā, un durvis tiek aizvērtas, jā, un nāk plūdi, un kā ir runa par pasaules galu, arī pasaules pamata degdami izjūks, jā, tur arī aprakstīts ir, kā tas notiks detaļas, un katrā ziņā izglābsies tie, kas būs baznīcā, pārējie nē. Nu, jo viennozīmīgi, ja svētie raksti ir, un tāpēc, kā saka, Šīs lietas ir ļoti, ļoti, ļoti būtiski turēt, ļoti būtiski arī mācīt un atgādināt. Un tā. Tātad, tā robeža, jā, faktiski ne tikai pasaules gals ir tā robeža. Jā, tā robeža mums arī katram ir individuāla mūsu pašu fiziskā nāve. Jā. Ja tas nozīmē to, ja cilvēks nomirst, nu katrs to ļoti labi saprot, ja viņš vairs nevar piekļūt šiem glābjošiem baznīcas sakramentiem. Tas vairs nav iespējams. Ja. Miris cilvēks nevar saņemt sakramentus. Ne viņš var kristieks būt, ne arī vispārējais. Tāpēc arī nav to cerību, ja, ka viņa stāvoklī varētu kaut kas mainīties tajā izpratnē, ja, ka nu, viņš varētu kā saka, baznīcā ieiet
mums pazīstamajā veidā. Un tādēļ Svētie raksti saka, netiesājiet priekšlaikus, ja? Tiekams tas kungs apmāks. Viņš cels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā. Jeb apslēpts tumsībā tas, kas atrodas apakš zemes, ja? Viņš cels gaismā. Ja, tur, par tiem, kas apakš zemes, ja, mēs teikt, vai nu labu, vai neko. Ja, un tāpēc, kas ir apslēpts tumsībā. Katrs cilvēks ir noslēpums. Ja, un viņa attiecības ar Dievu ir apslēptas. Jā, mēs daudz ko varam no tā redzēt. Ja, bieži vien un spriest. Bet mēs nevaram no tā, ko mēs redzam un spriežam, darīt gala slēdzie. Ja, tātad vai nu nosodīt, vai nu saka, pacelt tur, kur vienkārši mēs nezinām, ir taisnība vai nav taisnība mūsu pacelšanai. Ja? Tā kad tur visa vara, visa izpratne, visa redzējums ja, ir pie Dieva un ne pie cilvēka. Tāpēc, kā saka, kamēr Dievs savu spriedu un pastarā tiesā nav pateicis, ja, tad lūkšanā ir ietvērta visa pastāvība. Ja, tad, jebkurš kristītais ja, pagātnē un arī vai nākotnē, ja, arī pravietiski mēs uz šiem lietām varam paraudzīties Dieva garā, lūkšana ir visas baznīcas lieta, ja, un nevis tikai indivīda lieta. Un indivīds, kā saka, kļūst par kaut ko Dieva priekšā šo garīgo, teiksim, nu, vērtību, varētu teikt tā, dievišķo vērtību, ja, tikai kopībā, baznīcas kopībā, ne citā. Jā, dzīves nodomu, ja, tad, kas cilvēkam ir bijuši dzīves laikā, tie tiks atklāti pastarā dienā. Un tad ik vienam būs sava uzslava no Dieva, nevis no cilvēkiem, ja, vai nosodījums. No Dieva, vai nosodījums, vai uzslava. Nu tā, un par pašu Jēzu tagad, jā, par kristību, ja viņš tika kristīts. Skaidra lieta, Kristum pašam, Dievam pašam, viņš bez sakramentiem un bez rituāliem ir pastāvējis un bijis pirms viss tapa un ir, jā, kas ir radīts. Tātad mēs par Kristu varam droši un mierīgi sacīt Kristum nekāda mazgāšana, nekāda šī te rituāla būšana nebija vajadzīga. Pats sakraments viņam nebija vajadzīga. Ja? Nekas no tā. Un tomēr mēs lasām, ja, kad Jēzus atnāca no Galilējas atnāca pie Jāņa Jordānas krastā, viņš tātad lika Jānim viņu kristī. Jānis pretojās, jā, tātad mēs jau to pieminējām sākumā, bet Jēzus atbildēja, tam tā ir jānotiek, un tā vajag piepildīt visu taisnību. Ok, labi, tad Jānis, viņš to atļāva, vai ne, atļāvās to darīt. Tā. Un tas visu taisnību, jā, piepildīt, nozīmē piepildīt visu taisnību. Tas nozīmē, ka mums tiek mācīts neaizmirst to, kas baznīcā notiek. Jā, tur ir dažādi rituāli, jā, dažādas lietas, kas ir ārējas zīmes. Bet neaizmirsīsim, ka baznīcas rituāli, baznīcas kalpošana ir svētkalpošana, ir sakramentāla kalpošana. Un tāpēc tas, ar ko baznīca kalpo, ir sakramentāls. Ja? Un tas nekad nav tikai ārīgs rituāls. Pat ja kādreiz tā diskusija ir bijusi, ja, vai vakarēdienas, piemēram, ir derīgs, ja to iestāda, nu, pa pilnu programmu, ja neticīgs mācītājs. Vai es varu, ja, teiksim, nu, piemēram, ir tādi gadījumi bijuši, ja, ka mācītājs ir pelīgi nogājis no ceļa, ja, un cilvēkiem rodas jautājums, vai es no viņa rokām varu sakramentu saņemt. Vai tas tur tā der vai neder mums.
un cilvēks, ja to nenosaka. Dieva vārds un sakramenti ir darbīgi un iedarbīgi, tāpēc, ka tie ir dievišķi līdzekļi. Neticīgs, necienīgs cilvēks tikai var kā nos plūdos aiziet bojā sakramentus necienīgi lietotams, ja? Nemīlēdams un neuzticēdamies kundam. Bet nekad cilvēka, teiksim, tur līmenis, svētuma līmenis, teiksim tā, ja? Neietekmē sakramentu svētuma līmeni. Ja? Sakramenti ir dievišķi līdzekļi un punkts bez gradācijā. Ja? Dieva dota žēlastības dāvana līdzeklis cilvēkam par grēku piedošanu, par pestīšanu, par atjaunošanu, svētkapšanu un tā tālāk. Piepildīt visu taisnību. Tātad. Ir jāpiepilda to, ko Dievs savos vārdos mums ir devis, licis, pamudinājis, aicinājis. Ja? Tas viss ir piepildāms. Tādā plašākā nozīmē, ja mēs gribam redzēt, ja, jo nu, Jānis ja, ir necienīgs faktiski Dievu Kristu. Protams, mēs arī to saprotam, bet pestītājs saka, tam ir tā jānotiek. Baznīca ir necienīga, visi cilvēki grēcīgi mirstīgi, bet tam tā ir jānotiek, ka vispirms Jānis mani tu kristīsi, ja, un visa taisnība tā piepildīsies, ka caur necienīgu cilvēku, bet dievišķu kalpošanu manis pavēlētu un manis vadītu, notiks pestīšana. Ja, tādā veidā. Un tas tā, tā ir dieva, dieva nolikta lieta. Un Jānis, ok, viss skaidrs. Un tad Jānis atļāvās pašu dievu kristi. Ja? Šausmas, kas tik cilvēkam ievērosim, neienāca prātā viņam. Viņam ienāca prātā, ka viņš to nedrīkst. Bet pestītājs saka, tā tad jānotiek. Droši, Jāni. Tavs uzdevums dievs tev to liek un mudina. Un tad viņš to atļāva. Jā, Jānis. Jā. Un tātad Kristus, jā, kā mūsu kungs, kā mūsu mācītājs, viņš to pestīšanas noslēpumu faktiski piepilda pats sevī, kā pestīšana notiek, jā, tas, tas ir liels noslēpums patiesībā, kas ir Kristu apslēpts, bet Kristus mums ir dots. Ja, tas ir tas lielais, lielais prieks. Ir, teiksim, pareizi, ja, ka, ja pestītājs kaut ko mācīja, ja, Kristī, viņš iestāda sakramentu, viņš pats pirmais to dara. Tāpat kā vakarēdienā, ko mēs visi zinām, ja, arī Kristīgu viņš sāk pats pirmais. Pats pirmais iestāda, pats pirmais arī saņem viņa. Un tā kā viņš ir mūsu mācītājs un visi cilvēku mācītājs Kristus, ja, svētais un cienīgais, ja, nevis mēs grēcīgi un aicinātie un tikai aicinātie un iecāpie. Viņš ir pats mācītājs. Ja, mēs savā veidā viņa palīgi, viņa sūtītie. Ja. Līdzīgi, kā Dievam tēvam eņģeļi ir sūtītie, ja, kas viņam kalpo. Pestītājs tad ar savu jau pašu paraugu, ja, viņš vēlējās iemācīt, ko mums un kā darīt, lai mācekļi sekotu mācītājam, ja, viņam kā mācītājam, lai viņam kalpi sekotu viņam kā kungam. Atsakot, lai viss notiktu tā, kā pienākās, un viņš pats visu būtu iesācis un, kā saka, palaidis to lietu un tad, nu, uzticējis saviem ļaudīm to turpināt pats būdams klāt jau šajā sakramentālajā veidā baznīcā visu vienmēr. Tātad, jā. Varbūt, ka šeit arī apstāsimies, mums 10 minūtes kaut kādas palikušas.
Varbūt pat mazāk. Kaut ko drusku jautājumiem jāatstāj. Citādi būtu vēl drusku ko teikt, bet es domāju, apstāsimies šobrīd pie tā. Un varbūt, ja ir kāds jautājums, varam drusku mazliet tā parunāt par dzirdēto, par pārdomāto vārds varbūt tad jums šajā brīdī. Jā, Jāni, kaut kas jautājums ir droši, labi slēgt. Jā, es gribēju pajautāt par to, kur ir tā raksta vieta, kur ir bezdzimuma cilvēki. Tur laikam bija trīs gadījumi minēti, kāda ir bezdzimuma cilvēki. Vai tas saistās šodien ar to runāto, kad ir vai nu laulības šis te aicinājums, vai nu ir priesterības nu, mācītāja aicinājums? Jā. Laulības vai mūka? Ne visi mūki ir mācītāji un priesteri. Jā. Ir no mūkiem, kas ir arī priesteri, bet ne visi, jā, daļa tikai. Tā kā jā, tas ir tas aicinājums. Jā, tas ir tas, kas, nu, kam tās šīs te dzimumu lietas, jā, Dievs ir devis, kā saka, nu, tādu dāvanu, ka, var sakot, viņš kalpo Dievam. Var sakot, šo dāvanu ir svarīgi atpazīt, jā, sevī. Un tad attiecīgi sagatavoties un to savā dzīvē īstenot. Un tāpēc vienmēr arī teiksim, nu, mūki tiek ļoti, ļoti strikti pārbaudīti, jā, tur ir daudz, teiksim, pārbaudes laiki un dažādas lietas, kuros tu vari saprast, kas ar tevi notiek, jā, vai tā nav tava iedoma tikai. Nu, laulībām jau arī, kā saka, ir jāgatavojās, lai tad tu vari to laulību piepildīt un kā saka, savu dzīvi, teiksim, piepildīt laulībā, tad tev ir šī laulība jābūs, teiksim, un jāturās pie viņas, jā? Lai tad tas piepildījums varētu būt. Un protams, mēs te nerunāsim detaļās daudz šajā gadījumā par dažādiem, kā saka, tur variantiem, jā, un laulība šķiršana varbūt ne tik šobrīd. Jā, tas nav tas temats varbūt šobrīd, bet ja par aicinājumu runājam, tad protams, ka tiksim, bezdzimuma cilvēks ir tāds labs apzīmējums tam, ja, kuram ir dāvana kalpot Dievam tādā bezlaulības stāvoklī. Ja. Nu, Apustulis Pāvils faktiski bija tāds. Ja. Un viņš to ļoti, ļoti augstu vērtēja un kā lielu Dieva dāvanu, retu Dieva dāvanu arī un aicinājusi to katru, ja kādam tāda būtu, to var sakot paturēt, ja? Bet tajā pašā laikā arī nu, nedarīt tā, ka nu, kad tas ir pāri visam, un ka bez Dieva ziņas, ka to mēs izvēlētos. Ja? Tā izvēle tomēr ir pašā dziļumā ir Dieva aicinājums, ja? nevis mūsu lēmums. Mūsu piekrišana, ja, tur trīzāk ir vajadzība, uz vienu vai uz otru. Ja, mums ir divi varianti doti no Dieva. Nu, tā varētu teikt par to, par tiem bezdzimuma cilvēkiem. Aha, jā, paldies par jautājumu. Labs jautājums bija. Jā, vēl kaut ko varam, mums jau kaut kādas 4-3 minūtes ir aplikušas, man te skaita pulkstenīts. Vai bija ok, viss, teiksim, nebija par sarežģītu?
Tas mazliet tāds jautājums varbūt reflektējot. Tā ziņā diezgan tā, es domāju, koncentrēti bija daudz kas. Un droši vien ir ko gremot. Es ceru, ka ir saprotami bijis mans tas, kā saka, priekšā nesams. Man vienmēr, kadreiz es prediķiju daudz gribas pateikt, kad es to, ko gatavojis, tad es ieraudzīju, ka šajā gadījumā mēs varam to smuku vibastu un uztaisīt. Un tie, kas būs dzirdējuši prediķi, dzirdēs mazliet arī kā saka, apjomīgāk, un tie, kas būs baznīcā, arī nebūs palikuši pešā, arī tikai prediķi dzirdējuši vienu pašu. Tā kā kādreiz to, es domāju, varētu arī izmantot. Tādā veidā. Jā. Labi, pateiksim lūkšanu, tad noslēdzot, tad atvadīsimies. Mēs pateicamies, mīļais debes Tēvs, Tev par šo vakara laiku, kurā drīkstam Tavos vārdos ieskatīties un ieklausīties un Tava gara svētība būt savam prātam, savai sirdī un redzēt, kungs, kā tu no paša iesākuma visas lietas vadi un dari, un nekas nenotiek bez tevis, kas nebūtu tev zināms vai jau tevis paredzēts un nolikts. Un visas lietas tu, kungs, labi un brīnišķi vadi. Tā mēs lūdzam arī svētī, ka to redzot, mēs gūstam lielu paļāvību uz tevi, ka katra lieta, kas notiek šīm pasaulē, kā ir teikts, mats nenokrīt bez Dieva ziņas. Katra lieta bez Tavas ziņas nenotiek, viss notiek tā, kā Tu zini, un neviens nekas Tevi neapiet, kas notiek. Tas mums dod lielu paļāvību un iepriecinājumu un mierinājumu. Svētī tajā un uzturi mūs tagad un vienmēr. Un šīnī vakarā mēs lūdzamies pasargi mums miesu un dvēseli, kad dosimies pie miera, lai varam mierā atpūsties un Tavam godam šo dienu pabeiguši arī uzkrāt spēkus nākamai, kas ar Tavu žēlastību nāk, un ar Dievu palīgu mēs to gribam saņemt un dzīvot Tavā vadībā. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Tu esi svētī un pasargā visspēcīgais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Jā, var, nu jā, vēl dažas sekundītes, cik mums te dos, var ieslēgt mikrofonus un pateikt tā visiem. Var jau arī parunāties, ka to cilvēku nav pārāk daudz, tad mikrofonus jau var ieslēgt un nav problēma. Jā, man Edgars savu vārdu ir uzrakstījis. Jā. Ok. Nu jā, labi, kad jau būs nākamā reize, kad kaut ko varēsim, es domāju, tādā pašā veidā mēs varētu arī, es arī šajā ziemas laikā, kad nav ko darīt, vai ne, arī kādu vakaru veltīt svēto rakstu tādai apcerē un sarunai par kādām tēmām. Man jau Jānis vienmēr teica, kad būs Bībeles stunda, un tad es saku, nu daram, jā, kā... Un tad mēs tā norunājām, ka par tēmām varētu. Protams, varianti var būt dažādi, bet šobrīd tā tēma tāda nozīmīga par kristību bija. Faktiski mums jau vesela grāmata ir Luterisma mantojuma fondā izdot par kristību. Tur varētu runāt un runāt par kristību uz priekšu, uz priekšu un uz priekšu.